Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlastība jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Apustulis Pāvils vēstulē Filipiešiem 1. Nodaļā 18. Pantā saka: Ko tad nu? Par katru veidu, kādā Kristus tiek pasludināts, vai ar izlikšanos, vai patiesībā es priecāšos. Par katru veidu, kādā Kristus tiek pasludināts, es priecāšos. Noteikti, kad ir jāpriecājas arī par to, ka mums ir tāda iespēja pasludināt Kristu caur šiem sociālajiem līdzekļiem, tomēr es gribu atzīmēt, ka tam ir arī dažas nepilnības un ka šādā veidā mēs tomēr līdz galam Kristu un Dievu nevaram piedzīvot. Jā, šāda veida sociālajie mediji un dažādas platformas, internet platformas un sociālajie tīkli var būt palīdzoši un svētīgi tik tālu, cik tie mūs mudina nākt, tuvoties pie Kristus, cik tie palīdz mums iepazīt Dievu un virza mums uz to kristīgās dzīves centru, kuru tad arī griežas visa kristīgā dzīve pašu Kristu, kurš nāk un kalpo pie mums ļoti īpašā veidā tieši dievkalpojumā. Un jāatzīst, ka ļoti daudzus baznīcas, tā teikt, dzīves aspektus šodien mēs tiešām varam piedzīvot pat svētdienas rītā neizkāpjot no gultas. Mēs varam paņemt klēpī datoru vai telefonu un turpat paņemt nolikt blakus gultā uz naktsskapīšu, varbūt kafijas tasīti. Un mūsu, tā teikt, dievkalpojums var sākties. Mēs atrodam sev patīkamu un mūsu uzrunājošu, tā teikt, mācītājas prediķi, noklausamies to fonā, mēs uzliekam varbūt kādu kristīgu mūziku. Mēs varam turpat datorā atvērt datorbībeli un lasīt to, un mēs varam arī tāpat kādās varbūt platformās, internet platformās vienoties ar ticības brāļiem un māsām kopīgā lūkšanā. Un tomēr paliek kādas lietas, kuras mēs nevaram piedzīvot šādā veidā. Mēs nevaram līdz galam piedzīvot Dievu un Kristu. Tam ir vajadzīga baznīca, dzīva, saskarsme, sadraudze. Mēs nevaram piedzīvot ko tādu, ko mums dod tikai dievkalpojums. Un tā ir tēma, par kuru varētu runāt un runāt. Bet piemēram, mēs paliekot mājās, nestāvam uz vienas un tās pašas zemes, tā teikt, svētās zemes kopā ar mūsu ticības brāļiem un māsām dievkalpojumā uz tās zemes, kur tuvojoties Dievam, Mūzes pat noāva savas kurpes no kājām. Jā, dievkalpojums tā ir īpaša svēta vieta, īpaša Dieva atklāsmes vieta. Mēs nevaram piedzīvot to, ka tās paskā jēra asens, kas glāba šajā naktī, kad Dieva tauta Izraels izgāja no Ēģiptes zemes, izraeliešus, ka tās asens iezīmē liturģijā, dievkalpojuma laikā, svētajā vakarēdienā, mūsu mēli. Mēs nevaram piedzīvot to, ka mēs sastopam savu grēcīgo, varbūt pat kaitinošo ticības brāli vai māsu, kuru Dievs ir nolicis man manā dzīves ceļā, lai es viņu mācītos mīlēt, tāpat kā Kristus man ir mīlējis, lai es mācītos viņu pieņemt tādu, kāds viņš ir, gluži tāpat kā Dievs man ir pieņēmis, lai es mācītos Dievam par viņu pateikties un lai ieraudzītu, ka šis brālis varbūt manā dzīves ceļā ir nolikts kā tāds brīnišķīgs svētapšanas instruments, ko Dievs man sēdara. Jā, un paliekot mājās, es neko no tā nevaru piedzīvot. Ir ļoti daudz garīgās dzīves aspekti, kurus nevar piedzīvot virtuāli. Tu nevar izsūdzēt grēkus un saņemt šo brīnišķīgo absolūciju, grēku atlaišanu, kad mācītājs tev uzliek savas rokas uz galvas un saka, tev tavi grēki ir piedoti. Jēzus saka, ņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie būs piedoti, kam jūs tos paturēsiet, tiem tie paliks. Un to nevar izdarīt virtuāli. Tas ir kaut kas, kas ir aci pret aci. Un šajā ziņā sociālie tīkli, kā jau sacīju, viņi ir palīdzoši, cik tie palīdz mums virzīties šajā virzienā. Bet ja tie sāk aizvietot mums
draudzi un dievkalpojumu, tad patiesības sakot, labs līdzeklis ir kļuvis par kaut ko nelāgu, par kaut ko nelāgu vēstošu un nesošu mums. Tādēļ, mīļie draugi, arī šajā laikā, kad atkal mums ir dažādi piesardzības pasākumi, un varbūt ļaudis piesargās un arī nenāk uz dievkalpojumu, es gribu, lai šis laiks ir tāds, kur mēs nevis pierodam nenākt uz dievkalpojumu, bet kas mūsu sirdīs rada ilgas un slāpes, ka mēs gaidam atkal pēc tā brīža, kad mēs bez maskām un brīvi varēsim nākt neierobežoti, pulcēties dievkalpojumā, arī apskauties un spiest viens otram miera sveicienā roku un saņemt arī šo svēto vakarēdienu bez uztraukuma un bailēm, ka tur nu kāds varētu būt blakus mums nonācis inficējies vai pārnest kādu vīrusu. Baznīca, tas ir kaut kas ļoti svarīgs, draudze, tas ir dzīves organisms, tā ir vieta, kur pats Dievs ir klātesošs. Liturģija, tā ir vieta, kur debesis saskarās ar zemi un zemi ar debesīm, un ja mēs šo neesam piedzīvojuši, vai ja mēs šo nesaprotam, nenovērtējam, tad mēs kaut ko būtisku vispār kristietībā neesam sapratuši. Tādēļ viņiem, lai Dieva miers ir ar jums visiem, un es tikai gribu aicināt, varbūt šo laiku izmantot, ja kāds varbūt baidas publiski nākt uz dievkalpojumiem, tad varbūt ir vērts šo laiku izmantot, lai nāktu pie mācītājiem uz individuālām pastorālām sarunām vai varbūt uz grēksūdzi, kur tomēr ir šī dzīvā saikne un dzīvais Kristus, kā teikt, mūsu vidū klātesošs. Tādā veidā, kādā mēs to noteikti, pavisam noteikti, nevaram piedzīvot caur sociālajiem tīkliem. Lai Dieva miers ir ar jums visiem. Āmen.